Bet no šodienas 1. Marta iedzīvotāji valsts ieņēmumu dienestā var iesniegt gada nodokļu deklarācijas un atgūt no valsts pārmaksāto iedzīvotāju ienākuma nodokli par saviem un savu ģimenes locekļu attaisnotajiem izdevumiem. Vai iedzīvotāji reģionos izprot, ko dod deklarācijas, stāsta Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Apmēram 10% no visām iesniedzamajām gada deklarācijām šorīt jau ir iesniegtas, un tas ir vairāk nekā pagājušā gada attiecīgajā brīdī, norāda valsts ieņēmumu dienestā. Daļa reģionos aptaujāti iedzīvotāji atzīst, ka valsts atmaksātā nauda ir labs atspaids. Jā, katru gadu. Principā vienmēr tiek pārēķināti nodokļi. Es domāju, ka tas ir svarīgi, un ja ir kaut kādi attaisnotie izdevumi, man vienmēr ir samaksāts atpakaļ. Ir atspaids. Es nezinu, vai labs, bet atspaids ir. Nu, es iesniegšu šogad, bet nu, bez ažiotāras. Jā. Skatījos jau tur pirmajās divās stundās, man liekas, tur 100 tūkstoši. Jā, tā kā jā, iespēja atgūt pārmaksātos varbūt šos te izdevumus nodokļus. Jā, es to daru jau vairākus gadus. Jā. Attaisnotos izdevumus, par kuriem var saņemt nodokļu atmaksu, iedzīvotāji pamatā iesniedz par medicīnas un izglītības pakalpojumiem. Valsts to atmaksā, tas arī jāizmanto. Tomēr ir daļa Latvijas iedzīvotāju, kuri nesaskata nepieciešamību šo deklarāciju iesniegt. Nē, es vispār nenododu, tāpēc ka man vispār nepieņem. Kas saka, pensija man tāda, nu, maza ar vācu. Lai arī vid lūdza visiem nesteigties ar iesniegumiem uzreiz tieši šodien, vairums iedzīvotāji joprojām izrāda lielu interesi par pārmaksāto nodokļu atgūšanu un steidz iesniegt šīs nodokļu deklarācijas tieši 1. Martā. Jā, protams, ir jau iesniegts. Online, jā. Gan sev, gan saviem vecākiem arī to izdara. Jā, plānoju, bet pagaidām vēl neiesniedzu. Jā, man vēl deklarācija nav iesniegta, bet es plānoju, tāpēc, ka esmu valsts amatpersona un man tas ir obligāti. Deklarācijas iesniegt var klātienē un arī elektroniski, bet tas var radīt sarežģījumus vecāka gada gājuma cilvēkiem, atzīst aptaujātie iedzīvotāji. Ar tām viedierīcēm darboties tur vecāku gadumu gājuma cilvēkiem tas ir sarežģīti. Nu, salīdzinoši, kā tas bija. Dažos gadus atpakaļ viņš ir krietni vienkāršāks, jā, bet nu, es domāju, ka teiksim, tādiem ļoti cienījama vecuma cilvēkiem varētu būt sarežģījumi. Jā. Sarežģījumi nav, nekad arī nebija. Lai palīdzētu iesniegt elektroniski deklarācijas, valsts un pašvaldību vienotajos apkalpošanas centros reģionos ir pieejams jauns e-pakalpojums, kas paredzēts cilvēkiem, kuriem pašiem nav prasmju vai pieredzes elektroniskās deklarēšanas sistēmas lietošanā. Diāna Aboltiņa, Zemgales reģionālā televīzija, sadarbībā ar LRT+, Latgales reģionālo televīziju un TV Kurzeme.